zipene ieslēgta. Nu, labi, tas nekas. Tad viņa nebūs apaļa? Tas stūris nebūs apaļa. Nu, nē, vai? Nu, tad... Tā terasa, tāpēc, ja? Šitos akmentiņus te pamet nost. Nu, jā. Ja? Bet to visu meldzemi tev būs jāvar projā. Ačkā iekšā. Ačkā iekšā. Un tur aiz. Beidzot taps mūsu terasīte. Re, kur? Nopildēšu no otras puses. Kaut kā tā. Mārča! Junis jau rok arī. Nu, kā izskatās. Pirms un te būs varēs pēc tam sēdēt. Ajajaj, super, super. Jūnīt! Jūni! Nu, redziet, caur šeien te taps terasīte, bet te šodien tiks rakti pamati. Nu, vo, re, kur jau strādnieks ir sācis rakt, Jūnis palīdz. Tā, tad ir jau vakars gandrīz, ja tā var teikt. Bijām aizšāvuši uz Rīgu, un tā es izrādu. Re, kur armatūra arī ielikta ir. Nerādu, nerādu. Un tagad te betonēs. Man atpūtas zona ir pārnesta citur. Es jau vīram saku, lai noliek. Viņš teica, ielies un tad pārnesīs. Lai es te nemīcos pa kājām. Nu, lūk. Paiešu no citas pusītes. To savām baļetkām. Nu, lūk, šādi te. Nu, reka tūlīt vīrs betonēs. Kaut ko, jā. Kaut ko labšiem darīs, kā vienmēr. Nu, Jūnīs! Bārdaks! Nu, tā tas notiek. Kā gotiņa, pļak, pļak. Oj, labi akmeņi. Re, kā. Visad pļakiņas. Atkal kā sāk filmēt, tā aiziet. Friends. Pats lielākais palīgs pievienojies. Pļek, es jau kaut kur man teiks tāds kadrs jau ir bijis jau. Tikai kaut ko citu. Mūrējot, būvējot. Nu, redz, te jau šodien vēl tas labs, galvenais neiekāpt iekšā. Un tad jau rītā jau būs viss sacietējis. Ambiks! Ambiks! Ambiks dūšīgi, jā. Labrīt, ir rīts. Re, nu jau var pastaigāt pa šo te. Un var redzēt, kas te vakardien ir staigājis.
Vai, kur viss jau ir sacietējis. Tā kā pamatī ielieti, nu te jau viss ir. Ar pēdiņām. Nu, lūk, šāds te. Taciņš. Taciņa, kā meita saka.